Meiteņu vidējās dzimuma nobriešanas laiks ir no 10 līdz 15 gadiem. Pirmā dzimuma nobriešanas pazīme ir krūšu palielināšanās, kas sākotnēji var būt arī asimetriska. Reizē ar dzimumu orgānu nobriešanu veidojas padušu, kaunumu un citu ķermeņa daļu apmetojums. Meitenē var nedaudz pazemināties balss tembrs. Apmēram 13 gadu vecumā var sākties mēnešu reizes. Tas nozīmē, ka katru mēnesi sievietes organismas gatavojas iespējamai grūtniecībai. To sauc par menstruālo ciklu. Pubertātes laikā ir raksturīgs izteikts garstāvokļa maiņas, ir vērojami izaicinoši izturēšanās pret pieaugušajiem, kā arī spēcīgi vienauģu ietekmi. Zēnu vidējais dzimuma nobriešanas laiks ir no 10 līdz 15 gadiem. Pubertātes laikā sēklinieku izmēri ievērojami palielinās. Raksturīga zēna dzimuma nobriešanas pazīme ir specifiskais padušu, kaunuma, krūšu, sejas un citu ķermeņu daļu apmetojums. Zēniem raksturīgs balss lūzums. Balss it kā aizlūst, čerkst un pazeminās. Gandrīz visiem zēniem naktīs vērojams sēklas noplūd. Tā saucamies lapjas sapņi, ja tā nav, arī tas ir normāli. Zēniem ir raksturīgas izteiktas garstāvokļa maiņas. Vērojami izaicinoši izturēšanās pret pieaugušajiem, it īpaši vecākiem. Viegli pakļaujas vienaudža ietekmei. Kas bija mācītājiem, bija pilnīgi vienalga, kā es ristos un tā tālāk, bet tāds kopā vairāk tā. Mhm. Arī tiem pucējos. Pirmajās klasēs visiem meitenes liekas. Fui. Puiši tev patīk tagad? Jā. Un tad, tajos 9 gados? Tad? Daži, bet ne tā kā tagad. Jā, man interesē daudz meiteņu. Pirmais tas, kad es pieeju pasaules, viņa smuka, es pieeju pie viņas klāt. Pēc tās sarunas es saprotu, kādu viņa īsti ir. Iepriekšējā skolā tur gāja tāda lauka meitenes. Viņa skolā nāk tādas pilsētu meitenes. Ko, ar ko atšķirās lauka meitene no pilsētas meitenes? Lauka meitenes staigā zābakos un tā nav skaisti. Visā šis modes žurnālās tur viss tur sakrās uz mani labi. Ja visi tad es arī. Bārā instinkts tā kā tas saucās. Es parasti katru dienu uzkrāsojos, zēni to pirmais pamana. Zēniem tas ir pilnīgi pie kājas. Viņš tam uzmanību nepievērš. Kam viņa pievērš uzmanību? Perverstām lietām. Un kādas tās ir, pastāst? Jo meitene būs skaļāk, jo hā. Pirmā reize es ieraugu meiteni, sievieti, nu, man reāli, protams, vizuālis, nu, kas tad cits, jā. Bet, kad es, piemēram, viņu iepazīstu, varbūt viņa smuka, tur nezinu, smuka, bet, ja viņai prātā, nu, vispār domāšanas veidā, nu, tad, okei, labi, čau, vienkārši nav pa ko parunāt, vienkārši, kas tur plika skulptīšanās laika, tur vienkārši, o, ka tev smuka beja pēc anim, nu, reāli ir smadzeni būt. Jā, viņam tiešām tā meitene simpatizē, tad, nu, rupi sakot, mult kā laidara vārti. Nu, tas ir, lai viņam nebūtu tā, ka viņš viss tur aprunātu, lai pēc izskata viņš būtu normāls un lai viņš būtu mīļš pret mani. Vai tu jūti, ka tu kādai patīci varbūt vairāk nekā? Jā. Kā viņi to izrāda? Nezinu. Nezinu, kā tu to jūti? Neizrāda tā. Neizrāda? Nē. Puiši, domājums, tev ir svarīgs. Tā loģiski, ka gribas patikt. Jūti. Jūti dabiski. Skaistuma etalons. Gars kājas un mums viduklis. Tā, krūti sistēmas. Nu, tāds, nu, jau tur tāds bums piepūstas, bet, protams, normāls tāds. Vīrišķība man, es domāju, ka tas ir ģimene, ka tas ir galvenais cilvēks ģimene, ka viņš aizstāv savus
sievietes. Zens un tur ar netīriem zogam, tāda zeltene. Gandrīz katru dienu smēķē 35% zēni un 22% meitenes. Es piem prāstu kādam vecākam cilvēkam, kāpēc tu pīpē. Viņš pats nevar pateikt, nu, nekārši pīpē. Vakar mamma bija par to saruna, ka nu, viņš man tieši prasīja, un es pateicu, ka tūsos ar draugu. Nu, tīri atkal bari instinkts. Tā, pašam pēc savas vēlmes. Es pat nezinu īsmā, kā to var izskaidrot. Mana meitene nu, pateica, vai viņa, vai cigaretes. Es izlēmu, protams, viņu, un tā, un iznāka, bet nu, bija tāda situācija, kad viņa mani un redzēja, kad es viņai apsolīju, ka vairāk neņemšu mutē tās cigaretes. Nu, un viņa dažreiz, protams, sita pa muti man. Viena meitene, nu, piemēram, tā ir populāra kā skolā, un viņa smēķē, ja? Un visi aiz viņa to paņem un arī visi smēķē. Es nezinu, visi no otra apņem, bet es, nu, man tas, ja nepaņemāju, nu, vat, как бы, надо отличаться от других, может быть, чем-то. Не обязательно, как бы, всем отличаться, но если все спрыгнут с 9-го этажа, ты тоже спрыгнешь? Parasti jau ir meitene smēķē, tad jau man personīgi mazliet, nu, tā, tad es pārāk, tad jau smēķē, tad jau tas jau nav tā liekas vienkārši smēķē, tad jau visticamāk arī kaut kāda cita problēma, nu, nu tas tā smēķēšana vienkārši tā kā blakus efekts, pie reizes tad vēl smēķē, tas tā kā, manā gadījumā tā kā brīdinājuma zīme smēķē, man labāk uzmanīgs. Draugi, tusi, meitenes. Jums ir kaut kas nepieciešams, lai būtu tā jautrība, jo vienkārši jūs jautri esat vienkārši satiekoties. Es jau redzu, uz ko ir mājiens. Nē, nu jā, nu gadās, jā. 2004. Gadā alkohola atkarība reģistrēta 80 zēniem un 38 meitenēm. Viss kaut ko esmu mēģinājis. Tur sidrus, džinus, vīnus, visādas tur. Bet kāpēc tev bija tā vēlēšanās to pamēģināt? Tev vienkārši piedāvāja kāds, teiksim, vai kā? Gribēja zināt vienkārši kāds ir tur. Uh-huh. Un kā bija? Pastāst, kāda iespēja? Kā tu nav? Gala apreiz filma beidzas un viss. Bija pirmā reize, kas iedzēra alkoholu. Tad bija tāds galvā, tāds flais. Vienu kaut kāds muļķības cerēs sastrādāt, tik neceros. Kam ir tā normāla domāšana, tas patiek, ne, es negribu un viss, bet tas mīksties, labi, es ceršu. Draugs stāstīja, ka visi pēc diskotēks piedzērās, nu ne visi, nu tur bariņš savs. Viņi tur gāja pie vienu džeku mājās dzert vēl tālāk, un viņš vienkārši apsēdās palodas un izkrita no 9. Tālaikam. Un viss nosistās. Tās reklāmas televīzijas, viss reklamē, ka dotas baigi forši un kad... Protams, arī nu, gribas pamēģināt to alkoholu, un tad, jā, tur arī, nu, arī, teiksim, tu esi barā, kur visi dzer, tad labīgi, ka tu arī dzersi. Mums pat gandrīz beidzās brālēna nu, dzīve, viņš bija piedzēries un brauc ar mašīnu, un gandrīz kokā, nu, ietriecās. Viņa bija reāla avārija? Jā. Nu, un tas kaut ko mainīs viņa? Man liekas, ka nē. Viņš tāpat dzer. Es uz nevienām ekskursijām arī nebraucu pārsvarā. Bet, kad es, viņa jau, kad ir ekskursijas, tad viņa jau divas nedēļas iepriekš apēk, visi dzermos tur. Viņiem tas kā tusiņš, visu to pirkt un tā. Bet tam, kā aizbraucu ekskursijā, tad viņa visu 15 minūtēs izdzera. Un kas ir pēc tam? Pēc tam notiek vēmšana. Un tas viņam arī skaidās reāli. Vienkārši tā sabiedrība, tur tas alkohols ir ļoti, nu, populārs. Tad... Kaut kā laikam gribas līdzināties tiem vecākajiem, jo, nu, jā. Mani sauc Gatis, man ir 13 gadi, es dzīvoju Kuldīgā.
Man problēma alkohols un šeit Saulrītos atrodos 6 mēnešus un kaut kāds pāris dienas. Likās, es viņu reizīt iedzeršu un viss var nedzert.